Nevienam braucējiem un gājējiem Jēkabpilī ir aizsagādājis nekvalitatīvais ielu segums. Bedres un bedrītes rēgojas ik uz soļa. Turklāt nereti dzirdēts, ka šī iemesla dēļ braucamrīkam plīsus riepa vai pat gadījušās citas ķibeles. Šai gadā ielu remontam atvēlēts aptuveni 90 tūkstoši latu, lielas cerības liktas arī uz valsts investīciju līdzekļiem. Par tiem varētu sakārtot Brīvības ielu posmā no ģimnāzijas līdz pat pilsētas robežai. Katastrofālā stāvoklī ir arī jaunā iela. Taupot līdzekļus pagaidām tā tiek labota, izmantojot izsijas, tomēr amatpersonas piekrīt, ka tai nepieciešams krietni vien nopietnāks remonts. Jēkabpils valsts ģimnāzijā pilnās parārit renovācijas darbi. To laikā paredzēts nomainīt aptuveni 450 logu, veikt skolas bēniņu un sporta zāles siltināšanu, kā arī sakārtot trīs siltummezglus un galvenās siltumtrases. Pašlaik Jēkabpils valsts ģimnāzijā pavirs nevisai pievilcīgs skats no malas vērojot šķiet, ka ģimnāzijas ēkas tiek pilnībā atjaunotas. Mācību iestādes direktors Roberts Aišpurs teica, ka skolas renovācijas darbi galvenokārt vērsti uz to, lai veiktu ēku siltināšanas pasākumus. Iekšpusē nekāda remonta darba nenotiek, citām vajadzībām piešķirto līdzekļu nepietiek. Lai gan pagaidām šķiet, ka darbi vēl nav pat pusē, ģimnāzijas direktors teica, ka bažām nav pamata. Ēku renovācija paredzēts beigt 23. Augustā un 1. Septembrī skolā sāksies ierastais darba. Ritms. Sarežģītāk būs vienīgi ar sporta zāles izmantošanu, jo tās fasādes siltināšana paredzēta tikai septembrī.